seši jauno mediju mākslinieki – Jānis Jankevits, Valters Grišāns, Māja Demetere, Paula Vītola, Rihards Vītols un Katrīne Rožukalne – no Liepājas uz Madonu atveduši sintētisko mākslu. Madonas muzejā atklāta neparasta izstāde, kurā idejas smeltas no tādiem klasiskiem medijiem kā televīzija, video, foto, kā arī radīti pavisam jauni mediji, kuri veidoti, piemēram, pielāgojot komposta vidi vai manipulējot ar sociāliem tīkliem un biroja iekārtām. Tie jaunie mediji, ka tas nav nekādi glezniecība, tēlniecība, tas ir viss kaut kādām ar tātad šīm tehniskām lietām un risinājumi dažādiem tādā veidā. Manuprāt, ir izveidojis tāds priekšstats, ka ja tās ir izstāde muzejā vai kaut kas, kad tās pārsvarā būs skulptūras vai gleznas vai nu, kaut kas tuvu tam, tad nu, šeit ir ļoti daudz tehnikas atkal un it kā ir arī bildes, bet nu jā. Es domāju, ka jebkurš cilvēks būs nedaudz šokēts, varbūt cits labā ziņā, varbūt cits sliktā, bet nu, šokēti būs. Paši mākslinieki uzsver, ka viņus vieno atziņa par dažādo mediju būtisko lomu mūsdienu mākslā un sabiedrības procesos. Katrs mākslinieks ir kaut ko veidojot šo darbu, ir kaut ko paralēli arī pētījis tā jomā, kurā viņš ir veidojis šo darbu. Vai šajā gadījumā jaunu cilvēkam ir interesējis laiks un tā kaut kādas atstātās pēdas un domas, tad viņš arī izveidojis darbu, kas viņam prāt atbilst viņa domu gājienam. Tā arī ir visos pareizos darbos. Māja Demetere savā darbā eksponētajā kompostā aplūko nākotnes vīzijas par ilgspējīgiem enerģijas avotiem un bezatlikuma tehnoloģijām. Pat ja visi mani materiāli, ko es izmantoju, ir no kaut kurienes pārstrādāt, ņemt no vecām ierīcēm, tāpat laikā viņš ir tagad atceļojis no Liepājas mašīnā, kur darbina benzīns, un tajā brīdī jau viņš vairs nav ilgspējīgs mākslas darbs. Tāpēc skatītājiem būtu nu, jāaizdomājās par resursiem, ko mēs gan tērējam, un arī nu, par tādu viltus ilgspēju, kas ir mūsu ikdienām. Izstāde aplūkojama līdz 24. Novembrim, un to organizē Liepājas Universitātes mākslas pētījumu laboratorija un elektroniskās mākslas un mediju centrs sadarbībā ar Jauno mediju kultūras centru un realizēta ar Valsts kultūra kapitāla fonda finansiālo atbalstu.